Jēkabpils pilsētas pašvaldību reģionālā vizītē apmeklēja Saeimas tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās politikas komisijas priekšsēdētājs Jānis Vitenbergs. Deputāts apmeklē dažādus Latvijas reģionus ar mērķi tikties ar vietējiem uzņēmējiem un pašvaldībām, lai pārunātu dažādas aktualitātes. Sākot vadīt šo komisiju, es sapratu, ka viens īsti galā nevar tikt, un man ir nepieciešama palīdzība no uzņēmējiem, no nozarēm un arī no pašvaldībām. Un tādēļ es ļoti aktīvi cenšos braukt pie uzņēmējiem, ar viņiem tikties, redzēt, ar ko viņi nodarbojas. Tas man patiesi iedvesmo, redzot Latvijā uzņēmēji, cik viņi radoši un cik daudz viņi dar dažādās nozarēs. Ja? Un tad arī ikdienā, skatot mūsu tautsaimniecībai tik svarīgos jautājumus, es izmantoju to pieredzi un arī tos viedokļus, ko es dzirdu ikdienā. Sanāksmē Jēkabpilī piedalījās arī Saeimas deputāts Kaspars Ģirģens. Iespēju pārunāt ar Saeimas deputātiem aktuālākās savas nozares problēmas izmantoja Jēkabpils pilsētas un Jēkabpils novada vietvaru vadība, kā arī divi Jēkabpils uzņēmēji – Aija Bojāri no puķkopības uzņēmuma Sijā Sedumi, kā arī Armands Lībietis no mežestrādes un kokapstrādes uzņēmuma Sijā DLLA. Armands Lībietis aktualizēja jautājumu par grozījumiem koku ciršanas noteikumos, ko drīzumā paredzēts skatīt ministru kabinetā un kas paredz izmaiņas privātajos mežos. Tas nozīmētu, ka daļai koku tiks samazināti ciršanas caurmēra diametri. Kokapstrādes uzņēmuma pārstāvis uzsver, ka šobrīd virzītie noteikumi paver plašas iespējas interpretācijai, bet būtu nepieciešami ļoti skaidri un precīzi nosacījumi. Es esmu tāds, var teikt, uz diviem krēsliem vienlaicīgi, bet man tomēr es saprotu, ka tautsaimniecībā tas koksne vispār Latvijā ir ļoti svarīga, šī meža nozare. Tad, ja samazinu šīs caurmēra diametru ciršanu, tad es, piemēram, vēlētos, lai politiķi iestrādātu šajā likumā arī kopšanu. Un kopšanu nevis tā, ka kaut kas tur jāapstāda, bet diezgan precīzi nodefinētu, kādā veidā tiek stādīts, ka meža augstne tiek gatavota, un tad tiek meša stādīts, kad meša pēc stādīšanas vismaz trīs reizes minimāli ir jākopi, pie kādiem noteikumiem jākopi un jāatjauno, ja tur ir nodarīti kaut kādu meža zvēru bojājumi un tamlīdzīgi, kad šie meži jāapstāda ar stādiem, kas ir audzēti un speciāli apstrādāti pret mežu kaitēkļiem un tamlīdzīgi. Sijā Sedumi šobrīd ir aktīvākais darba periods gadā, jo tiek gatavotas tulpes 8. Marta svētkiem. Uzņēmuma pārstāve Aija Bojāra tikšanās laikā Saeimas deputātiem norādīja, ka pēdējā laikā parādījusies arvien lielāka birokrātija, kas bremzē uzņēmējdarbības attīstību. Tāpat viņa izteica bažas par gaidāmo nodokļu reformu, kā arī uzsvēra, ka būtu nepieciešams Saeimas un valdības līmenī pievērst lielāku uzmanību puķkopības nozarei. Jāsako līdz šai nozarei, jā, jo viņa sanāk it kā lauksaimniecības, it kā zemkopība, kaut kas pa vidu. Un noteikti šī ir tā niša, ko mēs varētu attīstīt stādaudzētavu, ziedaudzētavu, jo mums ir pietiekami liels šīs kūdras iegūs. Šobrīd mēs kūdru eksportējam uz Rietumu valstīm, uz Holandi, bet mēs varētu kūdrā audzēt šeit pat uz vietas. Mums gan ir zināšanas, ir gan cilvēki un ir šis iespēja būtībā. Tikšanās laikā vietējie pašvaldību pārstāvji un uzņēmēji vērsa Saeimas deputātu uzmanību uz vēl dažādām problēmām, kas skar uzņēmējdarbību reģionā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.